Čau visiem! Tā atkal sākam ar otro daļu video, kur es segloju pokeru. Par cik pirmā daļa, kur es viņu tīru, bija pārāk ilga. Tā kā skatāmies, kā seglojam. Davai! Nu, mēs esam notīrījuši zirgu, tad varam viņu saseglot. Parasti es segloju zirgus, boksā, jo vienlaicīgi vajag ļoti daudz zirgu saseglot un izvest ārā un ievest iekšā, tā īsti nav vajadzības. Par cik viņš man teikt ir atsaitēs, es viņu seglošu atsaitēs. Parasti, ja es segloju viņu boksā, es sāku ar iemāktiem, par cik viņš man ir atsaitēs, un es gribu paturēt apauši, cik ilgi es varu. Es sākšu ar segliem. Nu, ko tu dari? Ko tu dari? Ko tu dari? Vajag viņam patīk šis. Jā! Cik labi! Cik labi! Atrad tavu vietiņu. Nu, re. Kāpēc tīrīšana un seglošana nevar būt arī patīkami zirgam? Tā, sāksim mēs ar sedziņu. Pakaram viss ir diezgan vienkārši. Man ir divas sedziņas, parādīšu, kāpēc. Šī ir viņa sedziņa. Un viņa ir tīra. Ja? Smuka tīra, Lemier sedziņa, GP, L izmēra. Ja? General purpose. Un šī ir M izmēra Hunter tipa sega, arī Lemier, bet gribu parādīt apakšu. Šādi apakšas netīra. Šito mazgājam, ja? Ko es skatos ir, te jau ir tāda baltas nogulsnes. Tas taču ir netīrs. Un. Šis sviedri ir ļoti slikti zirga spēlē, jo viņi var sākt berst un izraisīt sliktas reakcijas. Kad es pati sāku jāt ar geografiju, man viņš tika uzticēts. Es zinu, es runāju rosmīgi daudz. Tad es kaut kā vienreiz, kādas 2-3 nedēļas, es jāju 5 reizes nedēļā. 2-3 nedēļas viņam, tā patīk, viņam neizmazgāja sedziņu. Un viņam no saustas sāk nākt nost spalva. Un es tā, baigi dīvaini, laikam viņam berš segli. Un es uzliku vēl vienu sedziņu. Un tā man draugs tālī teica, kāpēc tev ir tur 2-3 segas? Es saku, viņam berš spalva viņa tāda. Es pastīšos, un pastījās man sedziņu, viņa teica, viņa jāmazgā. Izmazgāju, noņēmu otru sedziņu, uzlikšu tīru sedziņu, nav problēma. Ja? Tā kā ir svarīgi mazgāt sedziņas, netīras sedziņas, ja drausmīgi nekā cita nav, un jums ir īsts rendiņš, un tad var. Ja? Bet meļas mašīnām uz priekšu. Man paveicies, ka man ir meļas mašīna tieši zirgiem, par cik man daudz viņi. Mums bija viena liela meļas mašīna, viņa pil, bet hei, es varu visu izmazgāt. Ja? Tā kā tā. Es gribu pateikt, ka es segloju kombinācijā ar lietām, no kā es esmu mācījusies. Tas skaitās, kā man mācīja Lielbritānijā, tajā stāvī, kurā es strādāju, kā man mācīja literatūru, kā man mācīja Latvijā Armand Lauka jātnieku klubā pašā sākumā, ja? Bet lielākoties tas tā kā mācīja Lielbritānijā, ja? Katram ir savādāks veids, kā seglot. Šis ir mans, un ja jūs esat pie manas stāvī, tad seglojam šitā. Cik labi. Tā, sāksim ar sedziņu. Sedziņu uzliekam šeit, bišķi augstāk nekā paredzēts. Jā. Sedziņu ļoti smuki pieguļ viņu skaustam. Tas, ka viņš man tīdās, tas nekas. Es viņu bišķi augstāk uzlikšu. Krēpsis pēc tam izvilkšu ārā. Tad es sekoju ar segliem. Un šeit ir visāda struktūra, segus es smuki uzlieku. Sedziņu es paceļu, jo tas kanāls, kas iet cauri segliem, viņam jābūt pēc iespējas brīvākam. Labi, jā, jo tā sedziņa var noslīdēt, bet vismaz es sācis ar to, ka tev tas kanāls ir brīvs. Tad ir vēderjosta. Šī nav viņa vēderjosta, tā kā es ceru, ka viņam viņa derēs. Sāku es vienmēr no tās puses. Un, diemžēl, man ir tā vēderjosta, kurā vienā pusē ir gumijas un otrā pusē nav. Gumijas es taisu šajā pusē, jo šī ir anatomiskā vēderjosta. Un šim izcilnim jābūt starp viņa priekškājām, kas iznāk šādi, kā viņš stāv. Un gumijas ir šajā pusē. Nu, cik anatomiskā? Viltotā anatomiskā. Es zinu. Izlieku šeit. Es uzlikšu tādu pirmā pagaidām. Tā, tagad es izvelku matus ārā uz priekšu. Paņem vēderjostu, izlieku cauri.
Mēģinu pēc iespējas tuvāk padusē, pēc tam pašā padusē. Te ir tāda smuka ķepiņa, caur to mēs izliekam vēderjostu un aizsēsim. Es aiztaisīšu te uz arī pirmā. Un tad šitien arī izliekam cauri un aiztaisam. Viņš ir tas, kas arī savu vēderi papūš ārā. Un tad paņem šo, kas nāk pie seģiņas, izvēl te caur augšu, piestiprīt pie pirmā vai pie otrā. Man iznāk ir diezgan vaļīgi, piestiprināt pie pirmajām divām. Ja, pie visām trim nav jēga, jo viņš vienkārši slīdēs lejā. Nu, tā ir smuki. Pagaidām vēderjosties te var diezgan daudz roku pavilkt, ja? Te var divas rokas ielikt, vajag tā, lai tu vari vienu roku ielikt. Čau, tev viss labi. Tā kā te vēl viņa ir diezgan vaļīgi, es pievilkšu tajā pusē, neņemsim strīnieku. Tā man arī iznāk. Tā diezgan stingri, nu tā, salīdzinoši stingri. Ja? Tad tur man ir uz 3, reiz pacelšu uz arī 3. Redz kā iznāk. Ja? Govī man bišķi atļauj viņu pacelt uz vairāk, tāpēc es viņu baigi nevelku. Es varu, bet man tas nav vajadzīgs. Ja? Pirms es kāpju, es atkal pārbaudīšu vēderjos. Tagad roka man ieliet iekšā, bet otru roku es tur komfortabli nevaru iebāzt. Ja? Tad es teiktu, pagaidām ir ok. Pirms es kāpšu, es atkal pārbaudīšu, varbūt pievilkšu vēl vienu stingrāk. Ja? Bet, ja man zirgs gaida, tīpašies viņam vēl ienāc uz lieku, tad labāk viņš ir bišķu vaļīgāk un komfortablāk zirga. Nu, re. Tāds viņš mums ir. Kāpši bišķu sagrozījušies, bet lielākoties ir ok. Nu, re. Tad mēs uzliksim iemalkus un būsim gatavi. Jā! Na tā. Iemalki man pavisam vienkārši. Viņiem nav purenes vai purnasiksna vai neuzbēni. Viņām nav nekāda anatomiskā daļiņa. Un trenze ir tāda, kāda viņi ir. Viņam der, viņam netraucē. Ticiet man, viņš pilnībā nereaģē uz viņu dažreiz. Es uzlikšu viņam, kā to dara ar apsaitēm šos virsū. Iemalkus es paņemu tā, kā zirgam stāv, un caur augšu uzlieku sev uz šejiem. Var ar te uzlikt. Tā. Ja, lai viņi man ir te klāt un gatavi. Pavads man ir šeit apakšā. Ja? Es attaisu apaušu šo daļu un uzlieku zirgam uz kakla. Un aiztaisu ciet. Tādā veidā zirgs, lai joprojām ir atsaitēs, viņš ir brīvāks. Ja? Tātad zirgs mēģina kustēties, un viņš nevar. Uzlikšu pavads pāri. Un tad paņemšu kārumu. Un es zinu, ka viņam ir ausīm traki. Pamēģināsim parasti, un tad es parādīšu, kā es daru, ka ir zirgam ausu problēmas. Uzlieku šito. Un es ļoti maigi austīm palieku uz priekšu. Kā iznāk tas muki. Izņemu šo visu cauri. Es ar viņiem staigāt apkārt. Sakārtoju te visu smuku, lai ir līdz tā deļņu kaulam. Viņam noteikti ir kāds zinātnisks noteikums. Aizveru ciet. Visu smuku salieku šeit. Šī siksnai jābūt tik stingrai, ka tu vari tur izlikt dūri cauri. Ja? Bet, lai viņa te baigi neslīd uz šejiem, piemēram. Ja? Lai viņa paliek tur virknā. Alecīts. Šeit arī siksniņi te man ir vaļā. Es uzslīdīšu to virsū. Lai jājot nekas netraucē. Nesitas zirgam pa seju, un viņam ir pēc iespējas komfortablāks izjāde un darbs. To es visu smuku nolieku, pavads nolieku vietiņā. Un apaušas var atstāt pie atsaitēm, vai paņemot zirgu var aizvest un nolikt viņu tur vai. Nere, tātad šādu zirgu es sastagloju. Mēs gan nekur neiesim, bet kā redz, viņam viss ir komfortabli. Viņam nebija stresē, tas bija daudz ilgāk nekā mēs parasti to daram, bet kopsumā viņam viss labi. Tā, bet pār cik mēs te esam, es parādīšu, kā es sagloju nost, kas ir pēdējie 2 liekas atpakaļ. Ja?
Es atstāšu pavadas virsū viņam. Varbūt viņus bišķi pabādīšu te. Ja kas, tas zirgu var apstādināt. Sataisīšu šo. Un. Sagatavošu savus apaušus. Noņemšu maigi. Un es atļauju zirgam pašam izņemt trenzi. Ja? Es viņu nevelku ārā. Īpaši, ja zirgs atsit savus zobus pret trenzi, ir tāda skaņa. Tad tas nav labi. Labi, es beigšu pļāpāt, jo man jau beidzās vieta. Cerams, ka kādam bija tas noderīgi, cerams, kādam kaut kas patika. Iekomentējiet, kas jums patika, kas nepatika, ko jūs uzlabotu. Un izaicinu arī jums uztaisīt video, kā jūs sagot jūsu zirgu vai zirgu, ar kuru jūs jāiet. Un padalīties, vai TikTokā, vai video, vai kā savādāk. Te bija Āna un Pokers. Atā!